jautājums par jūsu priekšlikumiem. Jūs sakat, piemēram, 50 miljonu eiro, lai kompensētu 100% no avio biļetes cenas, kas uzturās Latvijas viesnīcas vismaz 2 naktis un veic priekšapmaksu par viesnīcu. Nu, un tā jūs sakat, palielināsies turisma plūsma. Ir nesezona sākot ar oktobri. Tagad, kad viesnīca ir tukša, veikali tukši, restorāni tukši, mēs varētu piesaistīt apmēram 1 miljonu turistu nesezonā, kas varētu iztērēt vismaz 500 miljonus Latvijas ekonomikā, no kuriem mēs iekasētu vismaz 100 miljonus nodokļus caur PVN, caur sociālo nodokli, caur iedzīvotāju ienākumu nodokli. Rīga šodien ir kā kapsēta, puse no telpām ir tukšas, ja? Un šis ir priekšlikums. Tas nemaksā neko, vienkārši nav izpratnes. Iedodot šo mehānismu, iedarbinot, mēs iekasētu vairāk naudu un turismus darbotos. Jūs sakat, cik tas daudz iedotu, 50 miljonus, jūs sakat, ka tam būtu jāiztērē, uz kā balstīti šie jūs projekti? Es jums precīzi pateikšu, viens turists, kas paliks šeit 2-3 diennakts, iztērēs no 200 līdz 300 eiro par viesnīcu. Apmēram tādu pašu summu viņš iztērēs arī veikalos, kafejnīcās un citur. Tātad vidēji viens turists atvedīs uz Latviju 500 eiro. Kā jūs prognozējat, ka turista skaitu 50 miljonu jūs balstījāties uz iepriekšējās sezonas datiem? Šo naudu iedot tikai tam turistam, kas ir apmaksājis viesnīcu, kas principā pasaka, mēs iztērēsim 500 eiro. Tātad 50 eiro, ko tu vari viņam uzdāvināt, 10% atlaiža no tēriņa Latvijā. Tas ir eksports. Tā ir eksporta veicināšana, jo katrs turists, kas ir nopelnījis naudu citā valstī, kur dzīvo atbraucot, viņš iztērē, viņš stiprina mūsu ekonomiku. Un šis ir konkrēts priekšlikums.